Re, viss ēters ir te! Šajā laikā aprit gads, kopš notiek būvniecības darbi infrastruktūras projektā Rail Baltica. Jā, un plašāk par to, kāda tad ir situācija uz vietas, ir devusies noskaidrot mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara! Tādā neierastā izskatā. Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, labrīt! Mums ir iespēja paskatīties, kas šeit notiek pie centrālās dzelzceļa stacijas otrpus žogam, un sarunai mums pievienojās Rail Baltica dzelzceļa līnijas valdes priekšsēdētājs Kaspars Vingris un būvsabiedrības Berriks uzraudzības padomes pārstāvis Guntis Āboliņš. Āboliņš, labrīt, kungi! Un kāds ir bijis šis process līdz būvdarbu nonākšanai? Nu, šis gads patiešām ir bijis jaudīgs. Mēs, lai arī ir agris rīts un pirmais sniegs uzsnidzis, mēs redzam, ka mēs atrodamies aktīvā un ļoti plašā būvlaukumā. Šis ir pirmais Rail Baltica Latvijā būvlaukums, pats sarežģītākais. Un šis gads ir pagājis patiešām aktīvi ne tikai šeit, bet arī būvlaukums pusgadu jau ir arī lidostas teritorijā. Nu, pat kā esam izsludinājuši arī pamatlīnijas būvdarbu iepirkumu, tas ir būvdarbi no robežas līdz robežai, no Igaunijas līdz Lietuvai, un arī strādājam pie reģionālo mobilitātes punktu attīstīšanas. Vai jūs varētu uzvart nākotnes ainu, kā šeit varētu izskatīties? Protams, es domāju, ka šobrīd jau mēs redzam, ja kā aiz mums ir tāds liels tukšums, bet viss šis apjoms ar laiku tiks, protams, apbūvēts. Šī siena, Rievpaļķe, kas šobrīd ir izbūvēta, viņa ir jaunajā stacijā aptuveni pa vidu. Tad iedomāsimies, ka šeit virzienā uz satiksmes ministriju, šeit būs stacijas jaunās ēkas dienvidu pusē. Tātad tas ir milzīgs liels apjoms, un vadoties arī pēc tā, skatoties, kas jau šeit ir norakts, ja, tad nu, tas apjoms ir patiešām milzīgs. Un kādi tie nākamie lielākie izaicinājumi, kas jums vēl stāv priekšā? Nu, projekts ir liels un sarežģīts, bet ja paskatās tomēr uz katru šo te sadaļu atsevišķi, tad tomēr tas ir paveicams darbs un arī saprotams. Viss projekts ir sadalīts kopā astoņos dažādos būvprojektos, un tā mēs pa solim ejam uz priekšu. Tā kā nākamais posms faktiski ir uzsākt šīs stacijas dienvidu daļas būvniecību, tad tās arī būs pirmās aktivitātes, ko varēsim redzēt. Un sakiet, kādu iespēju uz būvniecību atstājas arī šī pandēmija, vai jums arī tika aizskārt kādu darbu? Jā, protams, jā. Mēs neesam pasargāti, un šis jautājums ir faktiski ļoti globāls, tas ietekmē arī dažādas piegādes, tas ietekmē mūsu darbiniekus, tas faktiski ietekmē visu procesu. Bet mēs vēl joprojām esam optimistiski un raugāmies, ka 26. Gada beigās šeit varēsim ieraudzīt jaunu staciju. Jā, es vēl jums tad gribētu par šiem nākotnes vīzijām paprasīt, vai kaut kas šeit arī tiks nojaukts no vecās stacijas, ko mēs tagad redzam? Nu, lielākā daļa, kas ir jaucams, jau ir nojaukts. Šeit bija liels, milzīgs pazemes bunkurs, vēl tas ir mantojums no augstākajiem laikiem. Ārkārtīgi interesantas konstrukcijas atklājās līdz pat 3,5 metru biesa dzelzbetons. Tā kā tas viss ir prom. Un vecā stacijas ēka paliek lielā mērā tāda, kā ir, ja, bet šeit nāks jauns apjoms, jaunas telpas. Kopumā ap 6000 kvadrātmetru jaunas platības būs stacijas ēkā. Un kādi satiksmes ierobežojumi gaidām turpmāk arī? Satiksmes ierobežojumi jau šobrīd ir. Es domāju, rīdznieki ir pamanījuši Lāčplēša ielā, kad satiksme tiek organizēta par joslai katrā virzienā. Tā tas arī saglabāsies, un mēs ceram, ka mēs varēsim iztikt bez satiksmes slēgšanas, jā, izņemot naktīs, kad būs jāliek dzelzbetona pārsēdzes. Un ceram arī, ka Lāčplēša ielā šie darbi beigsies nākamā gada otrajā pusē. Ja? Tātad faktiski viena daļa jau satiksmes ierobežojumiem būs aizies prom. Ja? Bet tā vietā nāks nākamie, ja, tad Dzirma viela, tālāk jau pavisam drīz decembra sākumā mēs redzēsim arī aktivitātes pie Gogoļa ielas pārvaldi. Ja? Tā kā, protams, šie ierobežojumi būs, un es ceru uz rīdznieku sapratni, ka nu, tas ir neizbēgama daļa no šī procesa, kad mēs kaut ko jaunu būvēm. Pilsētas centrā. Jūs minējāt 2026. Gads, vai izdosies paveikt darbs laikā? Es ļoti ceru, ka jā. Tas ir mēķis, uz ko mēs ejam, un nu, ja negadīsies vēl kādas globālas pandēmijas vai vēl kas tāds, es domāju, ka tas arī ir reāli sasniedzams. Kā jūs teiktu, izdosies paveikt?
Jā, tas ir mūsu mērķis, ne tikai šo staciju uzbūvēt, starp citu atgādinot, ka pirmā daļa stacijas, šī, kur mēs atrodamies, būs jau 23. Gada beigās pieejama, bet arī tajā 26. Gadā jābūt pabeigtai lidostas stacijai un arī nu, jānotiek būvdarbiem visā Latvijā un visā Baltijā arī, lai varētu savienot Rīgu ar pārējām galvaspilsēm.